Re! Viss ēters ir te! Žoga būvniecībā uz Baltkrievijas robežas esam atpalikuši no Lietuvas un Polijas. Būvnieki, darbu pasūtītāji un iekšlietu ministrs apgalvotas tāpēc, ka darbus aizkavējuši dabas apstākļi. Turpmākais būšot atkarīgs no tā, cik raiti izdosies turēties pie grafika, lai daļa žoga būtu gatava nākamrudeni un vēl daļa tikai 2024. Gada rudenī. Kāpēc Latvija ar žoga būvēšanu soks tik smagnēji, Dinijas Jemeļjānavas reportāžā? Nepacietībai ir pamats. Pagājis gads, kopš sāka būvēt pagaida žogu, drīz pēc tam iekšlietu ministrija uzdeva ķerties klāt pie pastāvīgā žoga būvniecības, bet atklājās, ka šķēršļi ir vairāki, turklāt nav izpildīti mājas darbi. Kamēr Polijā, Lietuvā žogs jau pabeigts, uz Baltkrievijas Latvijas robežas tas uzbūvēts vien 5 kilometru garumā. Atbildīgie par pastāvīgā žoga būvniecību valsts nekustamie īpašumi uzsver, ka pati faktiskā žoga būvniecība ilgs apmēram tikpat ilgi, cik Lietuvā, taču atšķirībā no kaimiņu valsts Latvijā teritorija žogam nebija sagatavota, proti atmežota, izmērīta. Iekšlietu ministrs tikmēr vērtē, ka lēmumi bija pieņemti savlaicīgi, bet darbus aizkavēja aizdomu ēna par krāpniecību, koknes dzakšanu un citām blētībām Latvijas Krievijas žoga izbūvē. Un atkal tajā situācijā, ka mums maksimāli tiek viss uzraudzīts, kontrolēts, un pat parādoties kaut kādām šaubām ir ierosināti kaut kādi procesi, tad atkal ir slikti, jo nu, jā, tad viss tik šis apremzējies un nekas nenotiekas. Nu, tāda ir vienkārši procesu gaita, tāda ir mūsu darba kultūra, par nožēlu. Tieši tāds, kāds žogs bija iecerēts sākotnēji, tas arī nebūs. Piemēram, pērn uzstādot pagaidu žogu izskanēja ideja, ka dzeloņu stiepli izmantos uz pastāvīgā žoga. Beigās to tomēr izlems atstāt. Tiesa ne visur. Un jau šis žogs, kas ir redzamā daļa, 3 metri žogs plus dzeloņu stieplis kopā ir aptuveni 4 metri augstumā. Un tas ir līdzīgs augstumziņā, kādu izbūvēja Polijā. Pagaidām robežas žogs ir tikai dzeloņdrāts, stabi un siets. Kameru un sensoru vēl nav. Robežjoslā paredzēts ierakt optisko kabeli. Šos darbus varētu uzticēt Latvijas valsts radio un televīzijas centram. Tikmēr pagaidām žogs nelegālo robežšķērsotāju ceļus apgrūtina, taču to centieni ienāk Latvijā no jaunā žoga perspektīvām vēl netiek filmēti. Pagaidu žogus cenšas apiet, ne, un tā bojāšanas gadījumi jau bijuši noteikti laikā apkārt. Ne, šo žogu vēl nav bijis mēģinājums šķērsot. Žoga garantijas termiņš ir 5 gadi. Tā būvniecība visā robežas garumā sadalīta divos posmos. Pirmo plānots pabeigt līdz nākamā gada rudenim, otro gadu vēlāk. Lai gan tuvojas ziema, tehnoloģiskais pārtraukums netiek plānots. Būvdarbi atkarīgi no laikapstākļiem. Stipri vieglāk iebraukt tad, kad ir sals un strādāt tur, jo tad smagā tehnika var iebraukt vieglāk un negrimst tik daudz iekšā, jo šobrīd jau bez lietiem mums praktiski katru nedēļu kāda smagā tehnika iegrimst un tad viņi ir jāvēl kārā. Vēl turpinās arī zemju atsevināšana. Nevisur raiti, tāpēc sarunās ar zemju privātīpašniekiem iesaistās arī pašvaldības. Arī ārkārtējā situācija uz robežas turpinās. Nelegālo robežu šķērsētāju skaits ir mainīgs. Dinija Jemeļjānava, Māris Justs, Latvijas televīzija.